Sapņu komanda 1935 filmas uzņemšanas laukums intervija ar Gintu Anžānu. Labdien. Labdien! Šodien mēs atrodamies filmas Sapņu komandas 1935 prezentācijā. Un šodien es intervēšu aktierus un tajā skaitā arī Gintu Anžānu. Jā, Sapņu komanda 1935 ir nesen jauna izveidota filma un šogad tā būs pirmā tik liela grandioza latviešu filma. Tāpēc, jā. Gīņš, ej, kas nāk pa lapiņu? Lapiņa? Jā. Lapiņā rakstīt Sapņu komandu 1935 filmas uzņemšanas laukums. Ā, jums tagad iedeva viņas? Jā. Viņa jāgatavojas mājās? Nē, tagad tikko. Ā, Gīņš, ej. Tu redz. Labi, labi, Dainis, ej. Labdien, apsveicu ar filmas pirmizrādi. Kā šobrīd jūtaties? Paldies, labi. Lieliski. Varbūt jūs varat pastāstīt kaut ko vairāk par filmu pašu. Filma ir par basketbola tēmu. Vai jums patīk basketbols un kāda bija gatavošanās šai filmai? Gatavojāmies ļoti intensīvi. Un, basketbols man ļoti patīk. Un treniņi bija skarbi? O, jā. Mm. Un ko jūs tieši atveidojat šajā filmā? Kāds tēls, kāda bijušanās tēlā? Es esmu Latvijas izlases dalībnieks, spēlētājs. Es pārstāvu Latvijas izlasi tajā. Un es esmu Andrejs Krisons. Skaidrs. Un varbūt jūs varat vairāk kaut ko pastāstīt tieši par pašu filmu. Kāpēc tāda filma ir vajadzīga latviešu tautai? Varbūt, ka tā ir tāda kā saliedēšanas filma? Vai tā dod drosmi, cerību, ka mēs esam labākie? Jā, ļoti labs jautājums. Kā jūs domājat, kāpēc krieviem bija vajadzīga filma Admirālis? Jā, es domāju, ka jums ir taisnība un mums tādas filmas ir vajadzīgas. Kāpēc? Šobrīd es gribētu zināt, kāpēc gan jums liekas, ka šī filma ir vajadzīga latviešu tautai? Pasties, man miķis reka parādījās. Latviešu tautai. Nu, redz. Drīkst jums uzdot jautājumu? Jā, droši. Vai jūs zinājāt to, ka Latvija ir Eiropas čempiona basketbolā? Īstenībā es uzzināju tikai pateicoties šai filmai. Tāpēc es gribu uzteikt visus filmu veidotājus un arī aktierus par dalību. Man liekas, tā ir liela drosme. Uzsakiet. Paldies visiem. Jā. Un kā jums liekas, kāds bija darbs ar režisoru un producentiem? Nu, režisors Aigars ir ļoti brīnišķīgs režisors un viņš tā principā strādā ļoti tā iejūtīgi. Jā, ar aktieriem viņš zina, ka aktieri ir trausli un jūtīgi cilvēki un viņš uz aktieriem nebļauj. Viņš mūs samīļoja dažreiz, tā uzsita pa plecu. Dažreiz stiprāk, dažreiz vājāk, bet visā visumā viss bija ļoti jauki un viņi bija parūpējušies arī, ka mums bija fantastiskas brokastis vienmēr. Kas tas par zvanu? Filmēšana droši vien ir beigusies. Jā. Paldies jums par interviju. Liels paldies par izsmeļošo atbildi. Lūdzu. Paldies. Mēs varam beigt. Paldies par uzmanību. Kā jūs redzējāt, mēs intervējām Gintu Anžānu. Paldies liels par sniegto interviju. Jā, paldies. Es man tā līdz biju fantastiski ieties. Filmas uzņemšanas laukums. Nu jā, nē. Intervija Gintu Anžānu. Un... Mēs samainījāmies? Jā, nebija. Vai tad? Un filmas prezentācijas svinības. Intervija ar Aigaru Graubu. Tieši tā. Mistakes. Tagad, bet meitiņa sajauc, vai ne? Nē. Nu, interesanti gāja. Protams, puiši samainījās un Gīņš tēloja Dainis. Protams, un pašiem pušiem jau bija diezgan jautri to darīt. Jā, nu bija tāds varbūt mūsums. Gribējās uzdot vairāk par pašu filmu. Un tā, protams, jā, Dainis gribēja mani nedaudz tā kā pavilkt uz zoba vai nedaudz izspēlēt joku, uzdodot jautājumu man. Un tad es arī tā kā pakļāvos šai intervijai un ļauju nedaudz paintervēt sevi. Bet es domāju, ka kopumā bija viss kārtībā.